Es saprotu, ka tas izklausās banāli, bet tas ir fakts. Es esmu pilnīgi pārliecināts, ka izglītības un zinātnes ministrija ir pati svarīgākā no ministrijām, jo šī ministrija vai šīs ministrijas darba rezultāts arī tad ir tas, ar ko pārējās ministrijas un visa sabiedrība pēc tam strādā, respektīvi šī ministrija, nu tā prasti varbūt vai vienkāršā valodā sakot, ražo cilvēkus, veidot tos, kas pēc tam arī gan ekonomikā, gan politikā rada visas pievienotās vērtības, arī mākslas darbs un tā tālāk un tā joprojām. Kopš pagājušā gada rudens šo ministriju vada ne cilvēks, kas nāca no politiskām, bet gan no akadēmiskām aprindām, un ne fiziķis, pat ne ģeogrāfs, bet sociāla antropologs, un manuprāt, ka šī profesija ļauj uz lietām palūkoties kopsakarībās un tajās likumsakarībās, ko tad veido cilvēku sabiedrība. Roberts Ķīls mūsu studijā šovakar. Labvakar. Labvakar. Ķīļkungs, vai jūs esat iestājies partijā, reformu partijā vai ne? Vēl nē. Kāpēc jūs nestājieties? Man ir diezgan būtiski, ka reformu partija skaidri nopozicionējas ideoloģiski. Es domāju, ka tas virziens ir skaidri liberāla niša. Un tad, kad tas būs noticis, tad, jā, tad es esmu gatavs iestāties. Šī partija, tomēr, ja jūs neesat šīs partijas biedrs, bet ir uzņēmusies atbildību par jums kā par izglītības un zinātnes ministru, par to, ko jūs paveiksiet vai nepaveiksiet. Tad, kad viņi jūs uzrunāja, acīm redzot, jums bija pārdomu laiks, pieņemu, bet, kad jūs piekritāt, jums taču bija skaidrs, ko jūs gribētu mainīt. Un tad mēs labi zinām, ka Ķīlis ir tas viens no tiem retajiem ministriem, kas saka un ir pieteicis, ka reformas būs. Ko jūs gribat īsti reformēt? Es esmu lielā mērā reformu partijas programmas autors. Un es biju tas, kas teica, es vēlos nākt un īstenot to, kas attiecas uz izglītību. Tā kā ko jūs gribat reformēt tajā izglītību? Tā nebija tā, ka viņi uzrunāja, un es tur domāju. Nu, tās ir tehniskas lietas, jā, kurš kur uzrunāja, domāju, bet princips, ko Roberts Ķīlis grib reformēt izglītības un zinātnes sfērā vai nozarē. Ir būtiski panākt pasaules līmeņa kvalitāti Latvijas augstskolās, Latvijas skolās un augstskolās ir būtiski palielināt profesionālās izglītības lomu, kas ir pabērns tagad fundamentāli, un ir ļoti svarīgi mainīt metodes, ar kurām strādā skolotāji un pašu procesu. Skolās augstu kvalitāti, profesionālās izglītības lomu celt, metodes un procesus. Jūs perfekti trāpjāt, tad, kad es gatavojos sarunai ar jums pa dienu. Es domāju, un tās vietas, ko jūs tagad vai tās lietas, ko jūs nosaucāt, bija tās, ko es gribēju jums īpaši paprasīt. Kā tad ar reformām šajās lietās? Jo viena lieta ir, teiksim, ministri. Jūs pagaidām gribat reformēt ministriju, nu, kā institūtu vai kā, nu, kā institūtu šobrīd. Nē, nu, profesionāls pārvaldes mehānismu. Tas tiesa, tas ir bijis svarīgi, jo ar to palīdzību, kā jūs pareizi teicāt, svarīgākā ministrija, instruments, ar ko var īstenot visu pārējo. Ja instruments īsti nefunkcionē, ja galva īsti nestrādā, pārējais arī nestrādās. Tādēļ ir jāsāk no galvas. Es jau piekrītu. Viens. Bet, bet profesionāla izglītībā ir veiktas jau būtiskas izmaiņas. Tā, lūdzu. Piemēram, līdz mēs esam pārveidojuši finansējumu principu skolu modernizācijai līdz tam, nauda guldīja daudzās un dažādās vietās, tad tagad mēs esam turpat 100 miljonus sakoncentrējuši un mērtiecīgi ieguldīsim 21. Gadsimtam atbilstošos lielos, modernos izglītības centros. Nevis vairākos desmitos, bet desmit lielos. Tas ir tā ļoti... Tā ir svarīgi, kas notikas. Bet tas ir tā abstrakti. Es kāpēc gribētu abstrakti? Saprast. Nu, jūs varat... Ja jūs nākat uz... Nosauciet mums kaut kādu... Mums Latvijā īsti neviena skola... Profesija, ko varēs apgūt tajā vidējā speciālā. Piemēram, loģistika Liepā, ja? Viņiem ir... Osta. Piekrīt, jā, un viņiem taču ir loģistika. Tas, kas attiecās uz metāla apstrādi, kas attiecās uz tekstīlijām, piemēram, Valmierā stikla šķiedra tekstīlija, ir jomas, kuras tiešā veidā saistās ar tā reģiona ekonomisku izaugsmu un ir 21. Gadsimta profesija. Līdz šiem mums nebija, nu, mums tāpat īsti nebija vienas skolas, kurās jūs varat ievest un parādīt, šī ir moderna profesionāla skola. Tas nozīmē atkal to, ka bērni var negāja uz profesionālu skolu, viņi gāja uz vidusskolu, nu, nebija pievilcība, nebija prestīža. Kā jūs to varat darīt? Jūs varat radīt labus, modernus apstākļus, aprīkot, dot saiti ar darba vietu, un tad praktiskais latvietis sapratīs, šī ir laba skola, un neies tie, kuriem ir... Es jums pilnīgi piekrītu, tas ir reāli īstenojumi šīs reformas. Bet, protams, tas ir lēmums, ko jau... Tuvāko mācību gadu laikā? 15. Gadā būs pabeigti šie visi. Viss skaidrs saprat. Domāju, ka jau 14. Gadā mums funkcionēs lielākā daļa no šiem lielajiem centriem. Jūs labi pateicāt par to kvalitāti, labākā izglītības kvalitāti. Es šodien paskatījos portālā DNLV, bija vēstule, ko ir Marta Jemeljānova, Agenskalna Valdes
Valdes ģimnāzijas 9. klases skolniece atrakstījusi. Uh-huh. Viņa bija publicēta. Mācos otrajā labākajā Latvijas ģimnāzijā, bet reizēm šķiet, ka tā ir parasta vidusskola. Skolēni tiek padarīti par viduvējībām. Gudrākie tiek bremzēti, bet tie, kas netiek līdzi, nekad arī netiks. Īsāk sakot, izglītības sistēma mums darbojās 20 gadus, kopš esam neatkarīgi atkal. Kaut kas nav kārtībā, laikam pašos pamatos. Tas tā ir. Tā viss ir diezgan cieši sasaistīta lieta, kas saistās gan ar standartiem, gan ar noteiktu veidu, kā jāmāca, gan ar atalgojumu. Un tā sistēma ir jāmaina. Viens no būtiskiem posmiem, protams, ir atalgojums, jo skolotājiem jābūt novērtētiem, bet otrs ļoti svarīgs ir kas un cik daudz viņiem jāmāca. To līdz šim un lielā mērā nosaka standarti, kas paredz lielu, pat ļoti lielu apjomu un ļoti detalizētu veidu. Izglītības ministrija, es esmu tas, kura pienākums es to uzņemos, un esmu teicis, mēs mainīsim to. Novāksim pārāk lielo daļu no tā, kas tiek teikts, ka jāmāca. Novāksim detalizētos noteikumus, kā tas ir jādara, kurš to var darīt. Tā, lai skolotāji jūtās pirmkārt brīvāki, un otrkārt, viņam nav noteikts, ka šo nodēļu jāmāc tieši konkrēti šis priekšmets, un tieši tādā secībā, ka viņi var brīvi likt kopā blokos, mācīt ārā, mācīt ar citām metodēm, un ka tas netiek izsekot. Es jau tā arī tas jau, tā jau arī reforma. Reforma nav tikai ko laust un celt. Reforma ir novākt šķēršļus. Tieši tā, un tas ir ļoti būtiski. Tagad mūsu bērnu skaits samazinās, apjoms paliek tas pats, bet vēl pieaug, jo ir, ir cilvēki, kas saka, vēl vajadzētu to priekšmetu un to priekšmetu, to priekšmetu. Bērni neizturēs un arī skolotāji to nevarēs. Ir jāvāc nost. Tā arī reforma. Pagaidiet, kāds apjoms pieauga? Fizika, Ohma likums ir Ohma likums, tas, kas bija man, kad es mācījos padomju sistēmā. Tagad tas ir tas pats. Bet jums ir jāzina, cik svēra Elizabetes pirmās kronas, piemēram. Nu, tas man it kā nebūtu, jāzina. Ja es gribu, es varu uzzināt. Jā, mēs liekam eksāmenus arī ierobežotā priekšmetu skaitā, bet mācāmies ļoti daudz, daudz priekšmetus, vai ne? Tas ir šīs visas lietas. Bet es par to kvalitāti gribu runāt. Jā. Es saprotu, ka kāds man varbūt tagad teiks, ko tas Zariņš tur mūlda. Jā, visi kārtībā, tādā ziņā, ka visi bērni ir gudri. Bet tas, kas brīžiem ir redzams sabiedrībā, pēc tam, kad tās vidusskola pabeigta, ir brīžiem, es negribu tādus sliktus vārdus teikt, bet ir šī viduvējība. Piemērs varbūt nav tas labākais, bet te mūsu televīzijā ir pirmdienās erudīcijas spēle, labi, tur nāk cilvēki, kas varbūt nav profesionāli erudīti, bet viņi grib parādīt sevi, ko viņi zina. Jā. Ziniet, mani šokē, ka cilvēki, kuri ir beiguši skolu un pirms gadiem pieciem, viņi varbūt, viņi nezina, ka, piemēram, brāļi Kaudzīti sarakstījuši mērnieku laikus. Es saprotu, ka var nelasīt. Negrib lasīt, jo tagad vispār nelasīt, gandrīz vai. Ir jāzina, ka tāds romāns ir, un tas ir pirmais latviešu romāns. Vienkārši jāzina, bet nezina. Bet jūs iegildi piekritīsiet, ka ir tā, ka ir noteikts apjoms, minimālais kodols, ko būtu labi visiem zināt. Tā vietā izglītības sistēma ir likusi visu, ko klāt, nevis vienojusies par minimālo kodolu. Līdz ar to iznāk ļoti daudz visa kā. Un, protams, jums ļoti daudz izsmērējās, un tajā jūs nevarat būtisko satvert. Par būtisko ir grūti. Ir visi gatavi pateikt, ko citos priekšmetos nevajag, bet vienoties par to, ko tur būtu minimālais, un tad cits būtu tā kā izvēle, vai vienam talants tur vairāk vienā virzienā, otrā virzienā, tas nav noticis. Un tas, piemēram, ir būtiska reforma satura ziņā, kas ir mazāk redzama. Tā nav ēka, bet tā ir būtiska satura ziņa. To es arī taisos darīt. Tas, par to jau tas stāsts arī ar skolotāju darba organizāciju. Bet ko mēs gribam no bērna, kad viņš beidz? Bērns tas jau vairs nav, tas jau ir jau tīnas pusā, jau gan izvēja pieaug cilvēks 18 gada. Ja? Beidz vidusskolu. Ko mēs gribam? Lai viņš ir gudrs vai lai viņš ir vienkārši rīcības spējīgs un funkcionāls, zin, kā pelnīt naudu un ar mērķi es iešu tagad. Man neinteresē, kā krānu salabot, tāpēc, ka es pelnīšu naudu un samaksāšu. Es domāju, diezgan būtiski ir spēja pieņemt lēmumus patstāvīgi. To skolu mūsdien māca? Mazākā mērā un stipri mazākā mērā nekā vajadzētu. Pašam riskēt, kļūdīties, mēģināt no jauna, sadarboties ar citiem cilvēkiem, arī runāt vairākās valodas, domāju, trīs valodas. Jā, es piekrītu. Bet jūs jau runājat kā sociāli antropologs, kā cilvēks ar modernu izglītību. Bet tūk šī pat meitene, ko raksta. Āgrens Kalna ģimnāzija. Skolas administrācija ir konservatīva. Šķiet, ka tiekam audzināt pēc viņu laika metodēm. Jaunatnes jau ar veciem konflikts. Ne visi skolotāji pielieto inovatīvas metodes. Īsāk sakot, mums māca tikai to, ko diktē sausus faktus, nākamajā pārbaudes darbā tos atprast. Tas ir magnetofons. Mēs ražojam magnetofons. Protams, izglītības sistēma, kas ir vērsta uz testiem, nevis uz gatavību dzīvē, protams. Bet testu sistēma pēc savas būtības ir moderna, ātra un labi, varat sasniegt. Bet viņi jau pēc savas būtības iekodē. Es mums vienu gadījumu izstāstīju.
pastāstīšu. Viens cilvēks pamēģināja savā, nu, viņa bērnu mācījās skolā vienā testu uztaisīt tādu kā pa pusē, it kā, nu, tas nebija oficiāls tests, bet ielika nepareizas atbildes visas četras. Mm-hmm. Un, bet viena varētu būt it kā tā pareizā. Mm-hmm. Nu, tad līdzīgi, jo pārējās bija pilnīgi stulbas un viena it kā tāda pa pusē stulba, bet visas četras nepareizas atbildes. Viņi izvēlējās to nepareizo atbildi, tāpēc ka viņi arī pieredināti, ka testā viena atbilde ir pareiza. Tā ir jāatrod. Mm-hmm. Nevar būt. Viņi nedomā loģiski vienkārši. Nu, arī vai arī tas ir atsists, vai arī tas, ka tā vērtēšanas sistēma ir vērsta šādu te, nu, novērtējumu, jūs tā vietā, piemēram, fizikā var palūkt, lai no mājas priekšmetiem uztaisa ierīci, kas demonstrē, nu, pātrinājumu. Un tad cilvēkam ir jāizdomā, nu jāizfunkcionē reāli. Tā ir inovatīvā pieeja. Tad novērtam, ieliek augstāko atzīmi par šo, un teiksim, šāda veida, nu tas ir tā satura maiņa, ka jūs ne tikai pieļaujat, bet stimulējat arī ar atalgojumu, ka skolotāji ir vērsti. Nu, atalgojums tā ir svarīga lieta, ne, bet, tagad nu, par tad, to jūs esat daudz runājis, jā, par algām skolotāju streikos. Tā jau tāds sakars ir to kvalitāti. Es piekrītu. Šis ir tas sakars. Tad var prasīt, jā. Es apzināti neprasu par algām, tāpēc, ka par to jūs esat daudz teicis un arī šodien vēl vakar runājāt televīzijā, bet man ir uzdot jautājumu, kurus es gribētu, lai jūs varbūt nepārāk gari, mums nav daudz vairs laika. Vai ministra kungs ir sankcionējis, es nezinu, kas ir IKVD, pārbaudas skolās? Tautā tās tiek dēvēts par represijas iestādu un auto par melnajām bērtām skolotāju. Jā, izglītības kvalitātes vadības dienesta, nu, tā kā sūtība ir vērtēt. Jūs vērtēt. Esat sankcionējis? Nu, kāda sankcionē? Tas ir viņu skolās, loma valsts pārvaldē, tur sankcionē. Vai jūs prasa, vai jūs esat sankcionējis? Es personiski nesankcionēju tādas darbības, bet tas ir viņu pienākums tā kā dažām iestādēm. Tas, kas, protams, ir jāmaina, un to es arī mainīšu IKVD, jāpārvēršās no pārbaudošu, atbalstošu un konsultējušu iestādi. Nu, tas ir tas, kas jādara. Jā. Kas noteik skolotāja darba kvalitāti? Īpaši tad, ja nav iespējas piedalīties Eiropas Savienības skolotāja konkurētspējas projektos, vēl tu jums vaicām. Jā, nu, tur ir jautājums par specifisku vietu. Viņiem būs iespējas vēl vien arī zan iet šim vērtējumam. Tur ir divi līmeņi, vai nu tā ir komisija skolā, vai jau, nu, tā kā nacionālā līmenī. Tas attiecībā, nu, uz kuru pakāpi cilvēks pretendē. Skolā vai jau nacionālā. Ja skolotājiem būs 40 stundas lodze no 8 līdz 17, kā tiks apmaksāta darbi, sapulces, problēmu jautājumu risināšana, ekskursijas un tā tālāk, Anda Bērziņa prasa. Tas tam ir jābūt šīm 40 stundām iekšā, kā to varēs izdarīt visdrīzāk ar to, ka noņems to, kas tagad pieprasa daudz mācīt un daudz tās stundas. Vienkārši būs mazāk kontaktu stundu jāmāca un vairāk paliks laika mājas darbiem un šiem darbiem ar vecākiem un ekskursijām, kas būs ierēķināts 40 stundās. Tā tas ir domāts. Tad nevis vēl pa virs uzlikt, bet nu, pārdomātāk sadalīt. Nu, tad pa trešdaļām, piemēram, trešdaļa stundas, trešdaļa tur gatavošanās un trešdaļa vēl tur administratīvais un darbs ar vecākiem. Tā. Raimonds 95. Gadā atļāva nemācīties matemātiku, ķīmiju, fiziku, ir dabas zinātnes kopā. Es vienkārši lasu, es īsti nesaprotu, par ko ir runa. Ja? Mhm. Vai ar to nav jau par daudz? Vai ar sliktajiem rezultātiem matemātikas eksāmenā nepietiek? Es īsti jautājumu nesaprotu, bet varbūt, ka cilvēks varbūt domā, ka nu, kaut kas nav kārtībā ar to, ka visu saliek vienā katlā iekšā. Integrētos priekšmetus. Jā, no acīm redzot. Es domāju, ka tas ir izvērtējums jautājums, taču, protams, ir jomas, kurās ir labāk mācīt bioloģiju, fiziku un ķīmiju tā kā sasaistīti. Iespējams, matemātika un loģika ir atsevišķa lieta, bet nu, tas, es neredzu fundamentāli teiksim, problēma ar to, ka ir jomas, kur cilvēki specializējās, jā, nu, bet ka tur ir saikni. Es jums teikšu paldies šobrīd, jo mūsu atvēlētais laiks sarunai ir beidzies, bet redziet, kā mēs sākumā teicām svarīgākā ministrija, tas nozīmē arī pēc jautājumiem mēs varam just, ka tas cilvēks interesē. Nu, gal galā tas ir skaidrs, jo mēs, jo caur jūsu ministriju, nu tā sakot, arī jūs veidojat šos cilvēkus, kas pēc tam Latvijā dzīvo. Paldies, un man ļoti iepriecināja tas fakts, ka ar profesionālu tehnisko izglītību būs kārtība. Es ceru, ka būs kārtībā, jo tā ir traģiska lieta, ja mēs beidzam vidusskolu un cilvēkiem nav īsti profesijas un nevis iet mācīties, un tad viņi ir brauc uz īriju šajā gadījumā. Prom, vienkārši. Tur jums arī taisnība ir, ka izglītības ministrija centrālā valsts attīstībā, jo profesionāla izglītība arī ir tas, kas to ekonomisko attīstību virza. Lai jums veicas. Paldies. Roberts Ķīlis, izglītības un zinātnes ministrs, bija mūsu studijā.